Re, viss ēters ir te! Ropažu novada Stopiņu pagastā aizvadītajā nedēļas nogalē medībās bojā gājis cilvēks. Policija apstiprinājusi, ka medībās piedalījies arī policijas Rīgas reģiona pārvaldes priekšnieks Juris Šulte. Tādēļ iekšējās drošības birojas sācis izmeklēšana. Pašlaik gan Šultes iesaista gadījumā nav skaidra, to izmeklēs birojas. Sākotnēji ierodoties notikuma vietā atbildīgie dienesti konstatēja, ka persona mirusi dabiskā nāvē, taču pēc tiesu medicīnas ekspertu veiktās apskates konstatētas cita veida nāves pazīmes. Pēc sākotnējās informācijas mednieks sašauts. Lai izvērtētu policijas darbinieku profesionalitāti notikuma vietā sākta dienesta pārbauda.